Viņai trūkst laika atpūsties, trūkst laika satikties ar draugiem un vienkārši paskatīties debesīs, toties viņa piepilda savu sapni, koncertē pasaulē un pilnās koncertzālēs. Un jāsaka, ka rītvakar Liepājā, atvainojos Lielajā ģildē, izcēlās akordeonists Ksenijas Sidorovas solo koncerts un jaunā albuma Fairy Tales prezentācija. Ksenija arī mūsu šī rīta viešņa. Labrīt! Labrīt! Jūs ļoti grūti patiesībā satikt Latvijā. Kādiem ceļa vējiem tā pajautāsim? Protams, priekš koncerta rītdien, un šodien man vēl ir maza prezentācija priekš medijiem un tā tālāk par jauno disko runāšu un arī kaut ko nospēlēšu, tad arī tāpēc atbraucu uz Rīgu. Uz cik ilgu laiku? Uz pāris dienam, tas jau ir diezgan ilgi man, un es došos pēc tam atkal koncertēt citos valstīs. Uz kuriem tieši? Nākums man būs interesants pasākums Varšāvā, tas ir jaunas mūzikas asociācijas Mieram pasaulē ar Nobela laureātiem un UNESCO pārstaviem, tas būs Polija. Es zinu, ka tas ir koncerts, kur jūs esat tieši īpaši aicināti uzstāties. Tur jā. Kā pasaulē uzņemjums koncerts vai akordeons klasiskajā mūzikā arī tāds atklājums ir? Man liekas, ka jā, bet es arī uzskatu, ka man ir tāda misija padarīt akordeonu pazīstamāko un lai cilvēki klausītos to ar prieku, nevis gaidot nezin ko no cilvēkiem, kuri to instrumentu spēlē. Un arī ir ļoti daudz jauno komponistu, kuri komponē tieši akordeonam un jaunas mūzikas un gan arī citos žanros, ka, protams, tango un populāra mūzika, bet es tieši pārstāvu klasisko. Es zinu, ka jums repertuārs patiesībā ļoti plašs, no baroka līdz tiešām mūsdienu mūzikai. Kas jums pašai ir vistuvākais? Man patīk miksēt, un gan rītdien koncerta cilvēki dzirdēs kaut ko no jauna repertuāra, kas ir sacerēts īpaši man, un arī kaut ko no baroka, piemēram, būs uvertīra franču stīla Baha, kas ilgst gandrīz pusstundu, tad diezgan daudz no programmas arī tā aizņem. Un arī būs kādi virtuozie skandarbi, pazīstamais komponistus Rachmaninova, Mendelsona un tā tālāk. Būs jautri. Kas ir akordeonā tas, kas ir viss tas dvēseliskākais? Kāda ir akordeona dvēsele? Man liekas, ka vispār šīs instruments ir ļoti daudzpusīgs. Ļoti spilgts un tiešām daudz krāsains. Un man patīk gan tā melanholija, gan tas jautras skaņas, ko var arī uz tā nospēlēt. Jo daži cilvēki uzskata, ka tomēr tas ir minora instruments, kas tikai skumjas melodijas spēlē, bet tas nav tā. Un tie, kuri grib pārliecināties, var arī rītdien atnākt, jo jaunā albumā repertuārs ir tiešām ļoti krāsains. Un nosaukums Fairy Tales, kas nozīmē pasakas, arī jau mums kaut ko dot un dot ziņas par to, kas nāks un ko var dzirdēt. Skaņdarbi izvēle tieši jaunajā albumā, tā ir jūsu pašas? Jā. Šeit es izvēlēju īpaši šo koncertu, tāpēc, ka tas ir viens no pirmajiem skaņdarbiem, kas ir rakstīts tieši modernam akordeonam. Bet tas neskan nekāda gadījuma, kā kaut kas briesmīgs, vai ziniet, jo daži cilvēki nezin, ko satikt no jauniem komponistiem vai no jaunas mūzikas. Un tas ir tiešām publikas mīļākais koncerts, es varētu teikt, un gan arī citi solo skaņdarbi, kuri ir tur ierakstīti. Kur jūs ierakstījāt šo albumu un kas ir tie mūziķi, kas jums palīdzēja? Es ierakstu albumu Anglijā, tas ir manā ierakstu kompanija Champs Hill, kur skan gan dziedātāji, gan citi instrumentalisti, gan arī orķestri, un man paveicas strādāt ar BBC Nacionālā Velsas orķestri, lai ierakstītu to koncertu akordeonam un orķestrim. Tad tas bija unikāla iespēja sadarboties kopā ar viņiem un arī parādīt tiem cilvēkiem, kuri spēlē orķestri, ko akordeons spēj, jo viņiem arī bija brīnums un redzēt to kasti uz skatu, es ziniet. Bet kā ir, teiksim, kāda ir atšķība spēlēt ar orķestri, spēlēt kamerā ansamblī vai vienai? Kā ir labāk? Viss ir labs. Es nevaru teikt vai atšķirīt, kas ir labāks vai sliktāks. Vienkārši sajūta ir citāda, jo, kad ar orķestri spēlē, tu esi, kad cilvēks ir solists, tad viņam vienkārši
Nu, ir tādas vietas, ka kadences, piemēram, kur jāparada viss, ko tu spēj, un tas ir arī priekš, kam kadences ir komponētas, bet kad tu esi viens pats uz skatuves, viss ir uz tavam plecim, tad neviens tev nevar palīdzēt, bet arī tas ir skaisti, jo tu vari izmēģināt jaunas lietas un spēlēt, kā tev gribas. Vai akordeons aizsargā? Nu, iznāk tā, ka jā, jo tas ir man priekšā un var teikt, ka izskatās kā aizsarga, bet man ir tas veids, kā es varu komunicēt ar publiku, man tas palīdz. Nekāda gadījuma tas nav barjeras. Tas man tikai tiešām palīdz kaut kā atnest viņam to, ko es dvēseli jūtu. Vai Rīgā ir viegli spēlēt? Nu, Rīga ir man mājas, tāpēc tā ir speciāla vieta, ko es uzskatu un man izjūtas ir īpašas, kad es šeit jau atbraucu. Tad es jūtu, ka okay, man Rīga ir koncerts. Jo, piemēram, pagājušas nedēļas beigas es biju Itālija, Turīna, un tur man ir bijušas citas izjūtas, bet Rīga ir tiešām mana mīļākā vieta, kur viss sākas un ir prieks spēlēt gan tiem cilvēkiem, kuri bija mani skolotāji, gan ģimenei un citiem, kas grib atnākt uz koncertu. Tiešām pateicos tai publikai. Bet publika ir prasīgāka šeit? Publika ir vienmēr prasīgāka. Un ir tā, ka viņi zina skandarbus, kurus viņi dzirdēs. Tāpēc katram cilvēkam galvā ir kaut kas jau ir to, ko viņi sagaidīs. Un es nezinu, vai viņi sagaidīs tieši to, kā es to redzu. Tāpēc man ir unikāla iespēja to parādīt un iedot viņam mazliet no sevis. Vēl runājot par jauno albumu, kādas ir tās pasakas, ko jūs stāstīsiet? Arī daudzpusīgas. Ir gan kaut kas šausmīgs, tāds Halloweenam piemērots, bet arī ļoti daudz draudzīgāks. Un rītdien koncertē spēlēšu pirmo daļu, kad būs veltīta tādam diezgan sarežģītam repertuāram, kā es teicu, iepriekš Bacham un krieva komponistam Sergejam Berinskim. Tā ir diezgan tāda liela daļa, bet parāda akordonu ne no ļoti pasakainas puses. Bet otra daļa būs veltīta tikai diska repertuāram un arī nedaudz jaunumiem. Tāpēc, ka es uzskatu, ka šīs instruments ir piemērots plašai publikai. Un tomēr, ka klasisks akordeons var būt dzirdēts arī pa visiem mazuļiem un gan arī pieaugušiem cilvēkiem. Ja, jūs sacījāt, ka jums patīk miksēt un spēlēt daudz un dažādi ar akordeonu, bet vai ir kaut kas tāds, ko nevar nospēlēt ar akordeonu? Ir tādi skandarbi, kuras divreiz padomātu, vai es spēlētu vai ne. Tāpēc es ļoti akurāti izvēlu savu repertuāru, bet man liekas, ka tur nav robežu vairs, ko var, ko nevar. To tiešām var redzēt uz ekrāniem, uz ielas un visur, kur. Tad sarunas nobeigumā es gribēju jautāt, vai nu, jūs jau minējāt arī, ka ļoti bieži ir tā, ka cilvēki nezina, ko sagaidīt no akordeona, bet droši vien, teiksim, šobrīd jau koncertējot daudz pasaulē, vai ir arī tādi, teiksim, festivāli vai koncerti, programmas, kad jūs aizbraucat un arī tie profesionāļi ir pārsteigti par to, ko jūs dabūjat ārā no tā instrumenta? Es domāju, ka jā, jo šis instruments ir tiešām nav ļoti plaši zināms, un tāpēc viņam ir pārsteigums, ko var, kādas skaņas var no tā izņemt ārā, un arī ir, protams, tā publika, kura brauc tev pakaļ dažreiz, kas arī norada uz to, ka instruments tiešām atstāja kaut ko viņu sirdīs un dvēseles. Kā jums ir ar koncertu kalendāru? Cik ilgi tas jau ir aizpildīts? Paldies Dievam, ir aizpildīts. Tas ir tāpēc, ka es gribu spēlēt to instrumentu, un tā bija viens no maniem mērķiem. Es tiešām gribu spēlēt, nevis sēdēt mājas, bet man ir kalendārs saplanots līdz vismaz 2015. Gadam, un gan kaut kas pēc tam arī. Bet arī Rīgu, kur ir iekšā? Jā, protams. Uz Rīgu man ļoti patīk atbraukt, tiešām. Paldies jums, Lielis. Paldies jums. Paldies. Jā, atgādināsim, ka mēs sarunājāmies ar izcilo akordeonistu Kseniju Sidorovu. Viņa rīt Lielajā ģildē prezentēs savu solo albumu Fairy Tales. Un tagad